Laikam jau tas galvenais jautājums ir tas, vai tas, kas bija redzams video klipā, kā varētu šķist un noprast, vai tas tiešām bija tas, kas notika darba mašīnā? Nezinu, ko jūs domājat ar to, kas notika. Darba mašīnā notikās domes budžeta komisijas sēde, kuru es tur vadīju. Un video klipā redzamie pieskārieni aizmugurē sēdošajai sievietei? Aizmugurē sēdošajai sievietei man sieva, un pēc būtības, es nezinu, par kādiem pieskārieniem jums runājiet, man ir aizlikt rokai sēdekļi, un katram pašam ir iespēja iztēloties savu samēdāties pakāpē, kas man liekas sēdekļi. Es saku, ka tur nekāda pieskārieni nav, bet tā ir jūsu interpretācija. Es jums saku, kad tur bija notika budžeta komisijas sēde. Es viņu vadīju un izlēmām būtisks jautājums pašvaldības, vai, pašvaldības dzīvē. Kā jūs vērtējat jūsu kolēģi pausto, jo nu, viņu viedoklis ir stingri atšķirīgs no jūsējā? Es nezinu, par kādu kolēģi viedokliem jūs runājat, jo es viņus neesmu redzējis, bet es jums varu teikt, ka šīs gadījums ir cieši saistīts ar patiesībā ar nomelnošanas kampaņu, kas saistīts ar izpildu direktoras rīcību. Šobrīd ir situācija tāda, kad vakar es deputāts informēju, ka izpildu direktors darbībā ir novērots nelikumības, uzreiz parādījies šis video, un būtībā ir problemātika kopumā. Būtībā izpildu direktora ir manā skatījumā rupi pārkāpus savas pilnvaras, par to es šobrīd jau esmu domēju iesniedzis priekšlikumu viņu atbrīvot, un tās ir sekas, tāda realitāte ir. Pārkāpus pilnvaras saistībā ar video publicēšanu vai par kādu citu tēmu? Nē, saistībā ar savu darbu, saistībā ar savu, teiksim, rīcību domē, rīkojoties gan kā Zemgales veselības centra kapdaļa turētājs, gan kā izpildu direktore rīkojoties ar atalgojumu fondu, gan rīkojoties ar savu dienestu mašīnu, gan rīkojoties ar savu atvaļinājumu. Tā ir tās problēmas, kuras es norādīju deputātiem jau vakar un izsūtītā paziņojumā no savā vārdā, un līdz ar to uz tā pamata, protams, izpildu direktore rīkojās atbilstoši savas izpratnē par to, kā būtu jārīkojās pie labas pārvaldības. Nevis atbildot uz izteiktajiem pārmetumiem, bet gan mēģinot kaut kādīgi nomelnot to cilvēku, kas izvēlas pārmetumus izteicis. Bet nu, skatoties uz to epizodi no automašīnas, kopumā kādi tā jūs nostāja? Nu, šeit jā, minējāt, ka nebija nekādi seksuāli raksturi pieskārieni, bet tomēr nu, aizmugurē jūsu sieva bija nu, jā, bez apaviema paceltu kāju un domas sēdē bijāt pieslēdzies attālināt no darba mašīnas. Vai tā ir tāda ierasta prakse? Nav ierasta prakse, es vienkārši sekoju uz nākamo sēdi, nebija daudz laika tam sapulcei, jautājumi bija steidzami un līdz ar to jādzīst godīgi, tā varbūt ir mācība turpmāk steidzīgi neorganizēt sēdes, bet domēju, gribēju kā labāk izlemt jautājumus, kas bija vajadzīgi, es tajā dienā steidzos uz Rīgu un bija nepieciešams piedalīties tikšanā ar ministru, laikam klimata tajā dienā bija tikšanās un un tā sēde notikās mašīnā, jā, tā nav labā prakse, jā, nav labā prakse, kad arī ir pašreizies mašīnā, bet pēc būtības tā nu šobrīd ir sagadījies, bet es uzskatu, ka tie kolēģi, kas saskata tajā kādas, nezinu ko, tam tiem ir pašiem būtībā jāatbild pašiem. Katram pašam savas, teiksim, izdoma fantāzija lidojums, ko katrs dara, jā. Es uzskatu, ka tas tur nenotiek, un ne tikai uzskatu, es zinu, es tajā mašīnā tur biju. Uh-huh. Ja tagad tiks vērtēta jūsu rīcība no ētikas puses, vai apsvert iespēju uzņemties kādu politisko atbildību, varbūt arī atstāt amatu? Es nebaidos no mana vērtējuma pēc būtības. Es domāju, ka arī domē deputātiem izpildot vērsēs, deputāti vērtēs manu atbilstību. Tās ir viņu tiesības, bet es tajā pašā laikā uzsvaru, kad arī izpildu direktoras darba rezultāti nav spīdoši, un arī viņas darbība šobrīd tiks vērtēta. Nu, tāda mums ir Jelgavas novadā atpilēta situācija. Uh-huh.